Madonas novada jauniešiem šī nedēļa aizrit mākslas zīmē. Aktīvi iesaistoties un darbojoties Madonas novada izglītības programmas atbalstītajā jauniešu glezniecības plenērā. Katru dienu mēs taisām kādu darbu, teiksim, vakar un šodien mēs taisām šos darbus. Mums ir trīs tēmas – pamatā par bērnību, jaunību un vecumdienām. Mēs tā kā esam sadalījušies grupās un tad katrs savu ideju, savu interpretāciju parāda uz audekla. Lai plenēra pienesums būtu vēl vērtīgāks, pieaicināt arī viespedagogi, tostarp māksliniece gleznotāja Vineta Pristekārkla. Likās būtiski, kad vajag pamainīt pasniedzējus, ka vajag vasaras sezonā, kad ir atvaļinājums varbūt kādās citās skolās vai mācību iestādēs tieši uz Madonu paaicināt pasniedzējus, kuri varbūt nav vietējie, lai nedaudz arī tā kā jauniešiem pavērtu redzesloku plašāku, kas notiek Rīgā, kas notiek Rēzeknē, kas notiek citās mācību iestādēs. Zīmīgi, ka plenēra radošās aktivitātes sasaucas ar Madonas novada jauniešu galvaspilsētu. Tas zīmē organizēto jauniešu festivālu saukli paspēja 12 stundās, kurš norisināsies jau šīs nedēļas nogalē. Tādēļ arī organizatori izvēle plenēra meistardarbnīcu vadīšanā pieaicināt arī Latvijas jaunās mākslinieces Viktoriju Grapu un Jūliju Šilovu. Vēlējos tieši uzrunāt jauniešus, gleznotājus, māksliniekus, kuri šobrīd ir jauni un sāk savu mākslas ceļu, lai viņi atbrauc un padalās savā pieredzē un idejās un kā viņiem tieši ir šīs sajūtas kā pašiem kā jauniešiem, pašiem kā jaunajiem māksliniekiem. Cenšoties vizualizēt saukli paspēt būt jaunam, grupu darbā tika pētīti dažādi vecumposmi, to raksturīgākais un īpatnības, radot trīs lielformāta gleznas kā kopredes darbus. Šeit skatoties, šķiet, ka tu te vesela prāta vētra ir bijusi. Jā, te ir milzīga prāta vētra un tā kā, tas ir ļoti atbilstoši, man liekas, tā kā jaunietim ir īpaši, tur visas tāds, tu pats nesaproti sevi, tu mēģini saprast gan sevi, gan citus un tad tur ir tāds juceklis, ka principā šeit viss juceklis arī ir parādīts. Kā uzsver plenēra dalībnieki, ikdiena bijusi ar savu gūmu, ar jaunām atziņām un apgūtajām prasmēm. Šāda veida pasākuma, es arī domāju, ir izaicinājums pašam pārvarēt savu slinkumu vasarā sevišķi, darīt kaut ko vairāk nekā no tevis prasa un līdz ar to arī attīstīties un būt varošākam, konkurēt spējīgākam. Jums bija arī pasniedzēji, kas nav ikdienā saskarē ar jums. Ir tas redzējums viņiem savādāks, jūtami tas ir? Viņiem ir, jā. Mums bija vakar atbraukusi tieši pasniedzēja no Rīgas dizaina mākslas vidusskolas. Un, nu, es šobrīd studēju tā kā RTU un arī nu, ir jūtama atšķirība. Teiksim, viņa pasniedza tādu teiksim, mācību kā dizaina zīmējums, un par ko es biju pirmo reizi dzirdējusi. Bija ritīgi forši, man ļoti patika tā kā gleznoti, bet nu, vakardien notika tas visstākākais. Nu, mēs gleznojām tās zīmējumus, tās portretus, tās cilvēkus, un nu, es aplējos tā kā, nu, pilnībā visas drēbes bija netīras ar oranžo krāsu, tad man vakardien bija visa nu, sliktā diena ar krāsām. Bet tas bija jautri droši vien. Tikai es vēl projām esmu visu ar krāsu. Tāda nometnīta tev pirmo reizi ir, vai tu esi jau bijusi? Nu, pirmo reizi, jā. Tev būs vēlēšanās vēl piedalīties šādu veidu plenēros? Jā. Jāpiebilst, ka plenēra laikā tapušo darbu izstāde būs skatāma 12. Augustā Priežu kalnā pie pirmskolas izglītības iestādes Priedīte.